Apmeklējot Elkor veikalus, jums tagad ir iespēja iepazīties ar Baltkom jaunāko piedāvājumu, uzzināt par iespējām pieslēgt Baltkom pakalpojumus un pieteikt pieslēgumu turpat veikalā, kas ir īpaši ērti, ja iegādājaties jaunu televizoru un vēlaties pie viena arī pieteikt kabeļtelevīzijas pieslēgumu. Pērkot jaunu televizoru, arvien biežāk klienti izvēlas tagad jau cenu ziņā pieejamos HD, jeb augstas izšķirtspējas televizorus. Un ko gan iesākt ar šādu televizoru, ja nav ko uz tā skatīties? Jāgādā HD kanāli. Tagad jaunums Baltkom piedāvājumā. Plašs HD kanālu klāsts. Vesela 10 kanāli no mūzikas līdz sportam visām gaumēm. Baltkom ir šeit. Elkor klientu dienas, kur mēs prezentējam savu jauno piedāvājumu, kas mums ir nu pat svaigs, ko cilvēki var redzēt gan arī televīzijā, gan citur reklāmās, bet šodien mēs esam šeit vairāk klātbūtnē un dzīvāk, kurī paši cilvēki varēs iesaistīties, teiksim, redzēt mūsu varoņus, kas ir arī reāli dzīvo mūsu tā filmu pakās un iepazīties ar Marilyn Monroe, bruņiniekiem un vēl daudziem citiem. Kopumā, ja mēs skatāmies uz to piedāvājumu, kas mums tagad ir, tas ir visplašākais HD piedāvājums. Visā Latvijā tie ir 10 kanāli, tikai 3,90, ja mēs abonējam lielo paku. Un tās ir tematiskās pakas, kas arī ir par vienu latu, kur katrs var izvēlēties tieši to, ko viņš grib, un tieši to, ko viņš skatās un nepārmaksāt. Un, protams, tie ir komplekti. Kā jau zinām, mums jau bieži vien vairs tikai televīzija vai internets neapmierina, mēs to gribam kopā, un tieši tādēļ mēs arī piedāvājam labu, manuprāt, cenu no 9,90. Ko var katrs cilvēks izvēlēties, var atnākt arī šodien šeit uz Elkor pie mūsu pārdošanas cilvēkiem un viņi noformēs tepat uz vietas visu. Baltkom šodien ir šeit, jo mums ir sadarbība ar Elkor, kā tas ir viens no lielākajiem tātad sadzīves tehnikas izplatītājiem Latvijā. Un mēs jau arī zinām, ka televīzija jau, televizora aparāts ir televizora aparāts. Bez satura jau tā būs tikai skaistas kastas labākajā gadījumā. Un tieši tāpēc mums ir prieks, ka mēs sadarbojamies ar Elkor, ka mēs varam piedāvāt Elkor klientiem, kas iegādājas televīziju, tikpat labu saturu kvalitāti, ko likt tur iekšā. Tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, jo nevēl arī saka, ka tuvākajā laikā tas saturs, kas lielākoties arī iet caur vadiem, caur kabeļiem, tas būs 90% gadījumā video saturs. Un tātad tas, ko mēs redzam, tas, ko mēs gribam redzēt, tas ir svarīgi. Un galvenais, lai tas ir arī labā kvalitāte un atbilstoši katru interesēm. Atceries pajautāt pārdevējam par Baltkom piedāvājumu tavā adresē. Sīkāka informācija ir pieejama mājaslapā baltkom.lv vai pa tālruni 67480000.